Re! Viss ēters ir te! Un šodien valdība beidzot izskata gadiem ilgi gaidīto izglītības un zinātnes ministrijas reformu plānu skola tīkla sakārtošanā. Jo nākamgad tas skars trešo daļu vidusskolu. Plāns paredz kritērijas skolēnu skaitam vidusskolas posmā, kā arī nosaka prasības, kādi rezultāti jāsasniedz centralizētajos eksāmenos. Ja skolas tos nevarēs izpildīt, tad nesaņems daļu valsts budžeta finansējuma. No septembra 10 lielākajās pilsētās vidusskolu posmā būs jāmācās maz 120 skolēniem. Līdz ar gaidāmo administratīvi teritoriālo reformu minimālais skolēnu skaits administratīvajos centros būs 90. Tālāk no novadu centriem pietiks ar 40 vidusskolēniem. Bet uz septiņām skolām pierobežā attieksies īpaši noteikumi. Tur pietiks ar 25 skolēniem vidusskolām. Ja pietiekamu skolēnu skaitu nevarēs nodrošināt, tad skolu nāksies pārveidot par pamatskolu. Vidusskolām būs jāgarantē arī zināma kvalitāte, ko vērtēs pēc obligāto centralizēto eksāmenu rezultātiem. Proti, skolēniem jāsniedz vismaz 40% pareizu atbilžu, ne mazāk. Ja to nevarēs izpildīt, zaudēs daļu valsts budžeta naudas. Pašvaldības savienība bažīgi dara fakts, ka reforma startēs jau nākamgad septembrī. Līdz ar to skolu nākotne būs jauno novadu deputātu rokās, bet laiks pēc pašvaldību vēlēšanām līdz 1. septembrim būšot nesamērīgi īss, lai varētu iedziļināties katras skolas situācijā. Skolu tīkla nākotnē ir ļoti lielā mērā ir atkarīga no 21. Jūnija pašvaldību vēlēšanām, kā pašvaldību deputāti pieņems lēmumu par savu skolu tīklu. Kā viņi redzēs? Vai viņi redz var sakārtot ceļus? Tātad jaunais sastāvs izskata situāciju, pieņem lēmumus un viņus realizē. Lēmumus pieņem praktiski nebūs pietiekoši daudz laika, jo tas ir jūnijs, jūlijs un septembris jau ir tātad mācību gads sākas. Tātad šie kritērija, jeb ministru kabineta noteikumi 583, viņu stāšanās laiku ir jāpārceļ pa gadu. Šāk izklāstu skatieties šovakar Panorāmā.